Jāņa Akurotera muzejā jaunumi. Izdota grāmata par ēkas arhitektūru un mājas iemītnieku pieredzēto. Ēka pieredzējis bagātīgu vēsturi, tā nedaudz cietus kara laikā, 90 gadu laikā tajā dzīvojuši daudzi, jo no 60. Gadiem vairākas istabas tika izīrētas tajā skaitā diriģenta Edgara Račevska ģimenei. Tomēr pēdējos gados ēka ir atjaunota, kā arī pamazām tiek atgūtas un restaurētas mēbeles, kuras ēkā bija vēl Akurotera laikā. No vienas puses tas ir it kā tāds turistam domāts, nu tāds vadonis, ja pa kaut ko, kur paskatāties pa labi, paskatāties pa kreisi un jūs redzat to un redzat to. Protams, šeit ir mazliet plašāk varbūt tie skaidrojumi, tāds kontekstuāls skaidrojumi ja, pa šīm te lietām, bet tomēr grāmata nav gluži tikai pa lietām, viņi ir arī pa šiem te cilvēkiem par viņu attiecībām. Tas skaistākais bija arī, ka šai grāmatas tapšanas laikā virkni stāsts arī uzradās, atklājās, par kuriem mēs iepriekšēji domājām, ka jā, nu tur ir jautājums, jā, kā tad tas ir īsti bijis. Bet nu, īsti nekā nezinājām. Tas arī mums pašiem tiešām ir papildus zināšanas. Tas būs arī tiem kolēģiem, kas strādās pēc mums. Padomju laikā māja kļuva par īstu iebraucamo sētu. Tās tehniskais stāvoklis strauji pasliktinājās. Būtībā tā māja kļuva par tādu lielu komunālo dzīvokli. Es domāju, ka rakstnieka atraitnei un meitai tas viss bija ārkārtīgi smags periods, ja, jo lai cik tur varbūt jauki arī būtu tie īrnieki, bet jebkurā gadījumā tie ir sveši cilvēki un tā ir nu, pilnīgi savādāka dzīve. Ja. Tas attiecībā uz māju, jā, nu, viņai tur brīžam sāka tecēt kaut kādi jumti, ja tur nedarbojās vairāk kaut kādas sistēmas. Tur ir absolūti tādas pavisam banāli stāsti ja, par kanalizācijām un par ūdensvadiem un par visām šīm šausmām. Ja, Un līdz pat šeit renovācijas sākumiem, jā, mājai bija ar saplākšanu plāksnēm aiznevlot, teiksim, verandas logi. Jā, tas ir normāls process, jā, kā māja noveco. Un jāsaka, ka tajā 2016. Gadā tas bija arī, nu, manuprāt, pēdējais brīdis, kad vajadzēja šo māju glābt. Grāmatā parādās arī Akurotera drauga Kārļa Krūzes dienas grāmatās atrodamie piedzīvojumi stāsti, kuras apkopojas muzeja vadītāji. Vienlaikus grāmata kalpo kā atskats uz renovācijā un eksponātu atgūšanā paveikto. Nākotnē grāmatas autors iecerējis pievērsties arī citām Jāņa Akurotera dzīves vietām. Un Zvejnieca un Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.